Mēs atbraucam uz nekustamo īpašumu profesionāla konferences, kur kolosāls sajūts, kolosāls konferences pasākums. No kompānijas Tribus, Klaus Krišjānovs. Krīze vienmēr ir iespēja. Un mēs atbraucam uz nekustamo īpašumu profesionāla konferenci, kur būs ļoti daudz ekspertu izteikt savu viedokli. Paklausīsimies, uzzināsim, pajautāsim arī apkārtējos aģentus, ko viņi sagaida no šī pasākuma, ar kādām vēlmēm viņi šeit ir iedarījušies. Un uzzināsim, vai tas ekspektācijas piepildījās. Un iedzersim kafiju un garšīgi paēdīsim. Visu daram vienlaik. Nu, es kā teicu, es atbaucu paēst. Ko tu sagaidi no šīs konferences? Ir tā, ka pirmām kārtām mums ir redzēšana, es sakau, jauna šodien. Ir kaut kādi darījumi, kas mums notikās savā starpā, bet ir kaut kādas lietas, ko mēs varbūt neizrunājam vienmēr ikdienā. Mēs varam šodien izrunāt. Jā. Kādi viņi redzēja, teiksim, turpmāko kustību, kur mēs ejam, ja? Tas ir vislabākais. Tagad ir tādi nenoteikti laiki, kad nu, nevar saprast. Un tāpēc tas viedokļa apmaiņa, ja? Viņi varētu rādīt kaut kādu kopēju tādu sajūtu, priekšstātu par to, kā mums orientēties un kur mēs iesim. Jūs saprast šeit? Zin kā, nu tie jautājumi ir tik daudz un dažādi, uz kuriem atbildes nav nevienam šobrīd tirgu, ja? Kas notiek. Tāpēc, nu, pa visiem kopā varbūt centīsimies saprast. Te ir brainstormings. Mēs domājam, kā atdzīvināt Rīgas centru. Viens no punktiem ir tāds, ka vajag sodīt cilvēkus, ja viņi x gada laika nesakārto visu nama īpašumu, tā teikt. Ir vēl citas idejas, bet es nezinu, vai sodi strādā, bet laba doma. Var aiziet, pastīties, ko Raivis dara. Smagi strādājam, lai uzlabotu nekustamo īpašumu nozari. Es nezinu, vai tur abi krasti runājam, bet lai tad esam nākamie. Mums ir diviem doliem, bet... Kas mēs? Viens no galvenajiem faktoriem, kā uzlabot šo vidi, mēs piekrītam, ka tas ir nekustamo īpašumu speciālistu darbs un sabiedrības izglītošana. Ar sociālo tīklu, mediju palīdzību, laimīgas palīdzību. Citadeles gada aģents sadarbībā ir Artūrs Isakovs. Petrīna un Cesi. Jā, labvakar. Vienmēr laikā visu atsūtījis, izdarījis, zemes grāmatā bijis pirms mani, sagaidījis mani. Nu, gan 300%, bet viņš ir garš augumā, varbūt tāpēc čātri iet un pārvietojas garām kājām. No kompānijas Tribus, Klaus Krišjānovs. Mēs noteikti nodosim Klavam viņa balvu. Paldies. Kāpēc viņš tika ātrs vai kā viņš to dabūt? Mēs viņu sākuši par Rīgu. Un Klaus, man liekas, sēdīja vai dzīvokļu viens no karēm.
konferences tev patika? Jā, daudz jaunumu, jā. Daudz kolēģu, daudz ideju. Kā tev liekas, kas bija viss tāds interesantākais, nezinu, moments vai kaut kas, kas iesēdās tavā prātā? Nu, ko tu paņemtu no konferences? Galvenais ir motivācija nākšajam gadam. Tātad krīzes nav? Vai krīze ir mūsu galvā? Krīze vienmēr ir iespēja. Šodien bija tas jauns piegājiens hackathons vispār. Sajūtas kolosāls konferences pasākums otro gadu pēc kārtas nebijis unikāls, notiek cēsīs, tur, kur atrodas Lanīda, asociācijas mājvieta. Un noteikti mēs augsim un uzlabosim. Nākamgad mums būs 30 gadu jubilejas koncerts konferences.